Čau, dārgie draugi! Beidzot pienācis lodziņš. Šodien mēs ar Diānu aizbrauksim uz kaut kādu pasākumu, virtuālās realitātes pasākumu. Man nav ne mazākās saprašana, kas tāds ir, bet it kā vajadzētu būt interesanti, un mēs nolēmām apmeklēt to pasākumu. Mūs uzaicinājis pasākumu, mēs padomājam, nu kāpēc neievar, jā. Un es tagad aizbraukšu pakaļ Diānai. Un mēs ar Diānu kopistiski aiziesim un apmeklēsim to pasākumu. Ceru, ka tur būs interesanti un būs jums ko parādīt. Diāna savāc tikko. Diāna, tu zini, kurien mēs šodien braucam? Nē. Diāna vispār nesaprot, kurien mēs braucam. Nē. Nu, es arī īsti nezinu, tāpēc es domāju, ka Diānai... Diāna ātri pa ceļam kaķi pabaros mammas. Bet mēs braucam tad uz to pasākumu. Un tad jau tiekamies laikam tur. Kaut kā tam līdzīgi, ne? Nu, kur mēs ejam? Mēs vīnu ejam dzert, reku, uz turien. Nu, labi, nē, te uz ielas stāvēs. Ā, reku. Reku uz ielas stāv tā mašīna. Atcerieties, kāds to filmu laika... Ļāvens, kā tā filma sauc? Laika mašīna. Laika mašīna? Back in future vai kaut kā tam līdzīgi tur bija. Ei, tu nost. Bet es zināju, tā ir mana. Ar mani? Tā ir mana mašīna. Ar mani. Vienkārši neko nerubīja no spēlēm. Un ejam uz kaut kuriem, tad nezinu, uz kuriem pasties kādu mašīnu. Salons, koža, roža, viss tā kā vajag. Ej. Oh, shit, tu daudz cilvēku. Labi, meklējam. Reku, streameris galvenais. Viss tik daudz cilvēku kaut ko filmē. Čau. Neko nesaprot no šitā visu. Tas pašas spēles tikai ar bilēm. Bet es šitā rakstīju, ka es vakar pirmo reizi nokačāju to... Kur? H1Z1. Ā, nu labi, bet tās jau. Nē, es visu tik vispār neko nespēlēju. Nē, šeit vairāk ir pirmo tā filma būs kaut... Nu labi, to tvārā novērtē. To es redzēju, jā. Tas... Dien. Diānu no Oskars. Oskars, ok, koši. Jūs taisat video, jūs esat no... No... No YouTube, ar mani, jā, ar mani. Jā. Ar mani, tā kā. Un caur jums, tas ir no kurienes? Met ārā. Ar Exanimo. Nu, tad tas paldies, ka atnācāt. Jā, iečekosim, kas te notiek. Bet arī paši lūdzu uzliekat un vismaz vienu reizi pamēģināt. Tā kā jūs uzliekat kādu siepu slēpēm, zinu, lejā no kalna, tā uz šito pamēģināt. Mums ir arī slēpošana, bet šodien mēs nepiedāvājam. Šodien ir tikai Ready Player One, tā kā. Skaidrs. Vēl kaut kas būs? Būs tā kā šās tempus, kaut kāds arī, es nezinu, rūzrum no jūsu puses saistībā ar filmu. Kāds ir tas plāns, tā teikt? Viņa neuzināšu, bet taisīsim live stream. Nu, principā, viņš ir tāds brīvs, atvērts pasākums ar mērķi testēt spēles, bet būs kaut kādas alfas un alus, Red Bulls, nu, teiksim tā, tāds jauks lietas. Es saprotu, jūs abi divi daļaus atbraucāt, ja? Nē, mēs zinātnisku nolūku vadīti. Tā tur daudz sūtīs veicienas palaid garā. Nā. Renārs Liepiešu vēl izskatās. Nu, Dinčukiņ, kas ir ko? Neko nesaprotu, vai ne? Vienkārši tas šitais bija mans sapņu pasākums. Es uzskrēm tā mēnesi lūdzos, lai viņš man atradu šeit. Bet es pats mēnesi lūdzos, es tā gribēju šajien nokļūt. Nu, ies pamēģināt kaut ko? Nē. Nu, beidz, tā jau nu arī nav. Es esmu pārāk kautrīga. Kautrīga? Nu, beidz, pasis kā rektoru vajadzēs mahāties ar rokām. O, reku, otrais krāns. Reku, es šitādu te krāniņu gribu nopirkt. Nē, es saku, es šitādu krāniņu sev pirkšu. Jā, ikstilīgs, pagaidām nav ko sūdzēt. Bet šis gan ir nomātis, nav. Es jau master foto, es vajag izīgāju, tad paskatīties, kā iekšas te. Es zinu, ka patīk. Es ar iepriekšo versijas filmēs. Es gribu šito nopirkt. Viņam ir baigi stilīgas holofokus. Jā. Kaut vēl laikam šā Sigma Vans nesaprot, ko izskatās, bet tomēr, ka stilīgi. Nu, man vismaz vairāk bija interesanti par živu un krānu parunāties. Nevar saprast īsti, ko viņi redz savās brillēs, to, ko mēs redzam tur? Jā. Ā. Ah.
šinijos ekrānos mēs redzam to, ko viņi redz. Tikai viņa tā sajūta ir daudz dolāru. Jā. Es vēl sākiesies ar pamēģināšanu. Te jau Rīna noteikti uz šo pamēģināšanu. Plus, nē, plus par izdomu. Redzi? Redzi? Kas tas ir? Suņu? Suņu zīks, ne? Jā, nu ej. Davai. Davai. Bet viņam tāda īsta kursniešana gan nav Lietuvai. Jā. Tad būtībā pirmajā līmenī, ka būs tikai viens ieruks. Nu, tā kā, ka, par katrā rokā pa vienam ieruksim, vienu pistoli. Un, respektīvi, pēc tam, jo tālāk līmenī tiecas, jo vairāk ieroši tarplai, un tā un pārslēgt, jo viņus var vienkārši, tā kā, pabraukt uz savā mērķi. Pirmo vēju notīrī, kā jūties? Headshots bija. Ar kreiso roku arī var paņemt ieruks. Katrā rokā pa vienam ieruks. O? Oh? Vieglāk nekā pelīt kustināt, jā? Jā. Nē, reikti. Redzi? Tele. Nē, viņa. Reāli, ka tu vienā bail paliks. Nu, meitenes, jūsu domas? Viņam sanāk? Nu, man šķiet, ka sanāk, bet man personīgi. Vai kādu mazāk vardarbīgi, ja? Vien, kamēr tu neesi, nu, šajām spēlēm es zinu. Tad iedodiet man, kur es teiktu, tipa, gari jūra, tur un tā, mieļa, taurēdī. Tas ir slikti. Tāpēc, kad kā sāks staigāšana, tā tev galva reibst. Nē, tu jau līdz purči, ka mēs aizstaigājies ar saviem struķiem. Uz bols kaut kādu? Ej, atzīm, man šķiet, ka no šitā tu netiks reka pa kājām šāvi vājās vietas. Ja godīgi ir tā, ka nevar salīdzināt no pašam mājās ar Xbox. Xbox man X jaunākais, kas viss ir vispār no baigā grafika. Nav nezīk, bet šeit ir tā, ka līdz kaut uzvēlas cepuru galvā, viss nu, tev apkārt nekas stāv. Un es tikai... Uzskaties, ka neuzkāp tev. Grieties apkārt visu. Cik ir viņam? 105 tūkstoši, 205 tūkstoši. Tu tāds normāli iesīts. Tu vajag, ka jā, es pirmo reizi kaut ko tādu spēlē. Kāds ir sajūts? Nu, baigi dīvains bija tad, kad reāli nāca virsū skrēja pie čoķi, likās, ka skritīšu kaut kur. Bet tā ir nu, kaut kas savādāks. Jā, jā, jā. Protams, ikdienā nu, tur jājautā vai bet kaut ko izmēģināt. Viņas visam skatījās. Jā, nemēģinās. Tur lokšās un tā mierīgā. Pats? Oskars. Tur bez tam balsu laikam, ne? Oskars, un to pa numaršu? 2-7. Kas ir pa punktiem? Viņi to skatīsies, tad būs kaut kāds izlozes dāvans balsu un vēl viss kaut ko tur redz būt. Tu var droši savu kamēr ņemt. A tu pats uzspēlē? Nē, es vēl negribu. Man ir mans balistiskā iekārta ne īpaši labi uztver šīs spēles. Man klubā ir gonkas, dirds, viss arī ir prilēm un lielo beiču un ātrumkārt man ir. Klubā ir. Un tu močī, tu pie trešā aprīt man uz jūras slimību nāk. Aiziesim ciemos. Kas ir? Par parkošanos? Jā, mēs tik samaksāju par stāvēt, bet ne uz ilgu. Nu kā, gaidījām? Man tā patika, es tā spēlēju. Ej, tu nos, es tur uzspēlēju, man pierakstīja punkts, un es tur tik topā kaut kādā. Es tik topā. Skrien. Viss kārtībā. Nu, lūk, un mēs tagad izgājām ārā, nu tur es nu tā, nu forši pasņēmies, kas tāds ir. Es nekad dzīvē nebija neko tādu mēģinājis. Priekš manim tas ir sveši, un... Red Bull padzēra. Ā, nu Red Bull bišķiņ iedzēra, bet man nepatīk enerģijas dzērienas dzert. Es ceru, ka man soda arī nav uzlikuši tagad, vai ne? Nav. Mums būs sods? Nē. Nav? Ceru, ka nē. Nē, it kā nav. Nu, lūk. Nu, es domāju, ka būs jāiziet ciemos kādreiz pie Grijandu uz Goings and in...
piedošanas, nemāk izteikt to vārdu. Goegzenamo. Goegzenimo. Nu, lūk, nu viss, un tad braucam maiņas. Davai, tad mēs izbrauksim un braucam projām, un tad jau tiekamies nākamajā video. Jā. Nu, šis tāds īsts apskatiņš par kaut kādām tur spēlītēm, vai kas tas bija, es nezinu īsti, vai ne? Davai, to bučiņu visiem, un ar labu. I keep it pushing, no R&R, no foreign bras, no promotion for foreign cars. The game is ours, let's keep it funky, who said he was? Like Staten Island, Italians bleed spaghetti sauce. If y'all ain't shaking, we're stagging.